Sveicināti! Šodien mūsu studijā ir Aigars Freimanis, aģentūras Latvijas fakti vadītājs. Nu, kā mēs sākumā norunājam, mēs runāsim par dzīvi, kas kļūst arvien smagāk. Bet smaida vietā, es domāju, ka jāuzliek nopietna seja, jo smaidīt īstenībā nav par ko. Saki man, Aigar, vai ir kaut kas tāds, kas tevi var šobrīd pārsteigt politiskajā, sociālajā situācijā? Nu, kā skaties uz šo dzīvi šobrīd? Nu, šķiet, ka grūti būs pārsteigt. Pārsteigt tev var vienmēr cilvēks, tikai nezinu, kurā brīdī. Jā. Tāds filmā slavenais teiciens – pārsteidziet mani. Esi gan multinās, gan tādās romantiskās filmās. Bet gan jau ka var, bet šobrīd, nu, katrā gadījumā tā iekšējā sajūta tāda, ka diez vai viss ir pieredzēts. Daudz, kas ir bijis, un teikt, ka tādā sadzīviskā nozīmē kaut kas var būt, vai politiskā nozīmē, super pārsteidzoši diez vai. Katrā gadījumā pārsteigums parasti ir vai uz vienu pusi, vai uz otru pusi, uz labo pusi un uz slikto pusi. Labo pusi tur gan drīz vai necer, ka vēl kas var pārsteigt. Sliktajā pusē, nu kas tev vēl? Nu, tur visam saka ir gatavs, un tā pesimistiskais uzstādījums iekšēja jau vienmēr ir tādā starta pozā. Nu, bet ir kaut kādi fakti, kaut kādi dzīves notikumi, nu, politiskie notikumi, es domāju, ne tavs dzīves, bet politiskie notikumi, kas tev tā, nu, tā liek tā aizdomāties tev, interesanti, kā tad tā? Ir kaut kas tāds? Izāk, uz tādas robežas ar sadzīviskumu, es teikšu, ja, kas ir. Bet kas ir politiski īstenībā un kas ir varas izpausme. Nu pēdējo, burtiski pēdējo svaigāko nedēļu, pāris nedēļu skandāliņš. Pat nezinu, vai skandāliņš tāda informācija par tiem dīvainajiem ēdienu izvadātājiem, kas braukā ar nenosakāms izcelsmes mašīnām, kas draudz sabrukt jebkurā mirklī ar Somijas numuriem, kas mēs redzējām televīzijā dažkārt piesieti ar virvīti, nevis pieskrūvēti. Un viņiem neko nevar izdarīt. Lielākā daļa no viņiem ir ārzemnieki. Man šķiet, ka vienkārši tie ir ārzemnieki, kas rupjā veidā pārkāpj Latvijas Republikas likumus, tad viņiem vienkārši jāpalūdzi pamest Latvijas Republiku. No sākuma pieklājīgā formā viņi to nesaprot, tad nepieklājīgā formā. Bet es nezinu, kāpēc tas nenotiek. Ja? Nu vienkārši tā viena lieta, ja atgriežas jau tādu politisko kontekstu, tas ir man tā sajūta, tas varas sairums ir iestājies. Viņš tā lēnām attīstās. Mums tā vara sāk irt pa dažādām vīlēm un vīlītēm. Un to var tikai vērot, jo kaut kā iesaistīties tajā procesā ir grūti. Mums ir totāli vāja opozīcija par spīti tam, ka tur it kā ir kaut kāda intelektuālā spēka. Tur nav izteikti tādi līderi, kas varētu baudīt lielu sabiedrības daļas uzticību. Galvenais līderis ir Reinhards Šlesers, kurš ir, es negribu lietot vārdu margināls, bet kurš daudzās vēlēšanās ir pierādījis, ka viņa tā robeža, līdšanējā robeža ir apmēram 10-12% no vēlētājiem, kas nav pārāk daudz, lai viņš būtu tas lielā mērā dienas kārtības noteicējis. Ja? Viņš ir aktīvāks, viņš ir skaļāks, viņam ir idejas, ja? Viņš ir ārkārtīgi motivēts. Bet apgalvot, ka viņš ir tāds līderis, kur ir gatavi iet liela sabiedrības daļa, nu to nevar. Pārējie, nu tur kas tas apvienotais saraksts, nu maļās tur kaut kādā savā sulā, tur ik pa reizē kāds kaut ko pasaka. Līderis ir pazudis, cik es saprotu, atrodas tālu kaut kur austrumos, gūst kaut kādas meditācijas prasmes vai vēl kaut ko, ne, nu. Nu, līdz ar to, nu, uz ko tur skatīties? Nu, Nacionālā apvienība, nu, Nacionālā apvienība vienmēr ir bijis tas, kas ir Nacionālā apvienība. Ar ļoti mazām pretenzijām noteikti politisko dienas kārtību. Tāda nav nekad bijusi, ja? Līdzīgi kā zemnieks, starp citu, arī ļoti reti ir noteikuši dienas kārtību. Nacionālā apvienība arī, viņiem ir tas viens jautājums, kas nav pirmais. Nu, tas ir nacionālais jautājums visās tās izpausmēs, visās iespējamās izpausmēs. Tā ir valoda, demogrāfija un daudz citas lietas, bet tie nekad nav dienas kārtībā nonākuši pirmajās vietās, pirmajās pozīcijās. Viņi deklarēti kā tādu, bet tādu viņi nav bijuši. Nu, tā mēs dzīvojam, un tā mēs dzīvojam tādā pusseirumā, tādā inerciālā norisē, kas par laimi. Neved mūsu tuvāk tādai, nav sajūta, ka ved tagad pie bezdibeņu malas. Jā. Mēs tā kā braucam, šļūcam, ka pat tad lēzen kalmiņu. Bez cerības, ka viņš vienā brīdī būs strauši. Cik šausmīgi. Bet valdība kopumā, kāds skaties uz šo valdību kopumā, jo vai tā ir stabila, vai tā var izjukt jebkurā brīdī, un par šo valdību mēdz runāt tā, ka tā ir iepriekšējās Kariņu valdības pagarinājums. Nu, savā ziņā, jā, es domāju, ka
ka vadītāji, valdības vadītāji tur dažādi var spriedelēt par to, kādu lomu ir ministra prezidentam, bet agri vai vēl viņam ir jāuzņemās kaut kādu lomu, kas ir reāla līdera loma. Ja sākotnē nepārprotam, ka Eviks Iliņa bija Krišāņa Kariņa varas ēnā, ja, jo viņa bija ārkārtīgi karējvīga, viņa aizstāve, tāda plinču sieva, kas vienmēr bija viņa pusē un karējvīga bija gatava. Balstīt viņu, tad tagad laikam tā retorika ir apsīkusi, Kariņa kungs gan ir radījis pietiekami daudz savu problēmas, otrkārt viņš ir pārfokusējies no ārpolitikas, manā ieskatā pārfokusējies no ārpolitikas, kā no viens relatīvi būtisks Latvijas, jebkuras valsts politikas sadaļas ir tīpaši šobrīd, ka mums netālu noteikti karš, kur viņam vajadzēja būt dinamiskākam, manuprāt, bet viņš tāds nav. Divas tēmas, kas ar viņu saistās, tā ir kļūšana vai nu pa NATO ģenerāla sekretāru vai Eiropas komisāru, kas netiek daudz slēpts un kas tiek visironiskākajās nozīmēs apspriests un vēl kaut kas. Nu, un otrkārt viņi kā aviatori piedzīvojumi mani, kas nu, lai arī tā kā šķiet jau mazliet pagātnē, bet es domāju, ka politikā tā nelēma, ka nav pagātnes. To viņam atgādās jebkurā laikā un jebkurā brīdī, arī tad, kad viņš negaidīs un tas ir neizbēgam. Tā kā daļai pagarinājums, kurš ir tādā pārejas stadijā, nu, kurš laikam mēģina tikt ārā no tās Kariņa, negribu lietot vārdu zampas, bet no tās ārkārtīgi haotiskās putras, kas bija, kas lielā mērā dzīvoja palstoties to ārējo dienas kārtību. Nu, galgalā, nu, patīk vai ne, bet tas Covid pandēmijas laiks, tas bija ārējā dienas kārtība, viss tā rīkojās. Izņemot dažas valsts, kas tā nerīkojās, piemēram, Zviedrija bija atšķirīga politika, te pašā vakcinēšanas jautājumā, lai cik tas paradoksāli neskanētu, arī Baltkrievijai bija atšķirīga politika šai pašā jautājumā. Vai tur ir notikušas drāmas un traģēdijas? Nu, Zviedrijā mums tuvāk skatīties. Zviedrija izrādās, ka nē. Savādi gan, vai ne? Jā, dīvaini. Jā, tur, lai gan tas galvenais infektologs tur gāja prom no amata un tur visādas runas gāja par viņu psiholoģisko stāvokli. Bet tagad izskatās, ka viss ir vairāk vai mazāk, tāpat kā visur citur pasaulē. Jā, bija tāda liela aberācija, tā kaut ko izraisīja, tā pandēmija, attiecīgais vīrus. Mums ir kas ir palicis? Nu, palicis mums ir pagātnē, palikuši atlaistie cilvēki vai tie, kas bija pievspamests darbu, ir cilvēki, kas sūdzās un tādas, kāds acīm redzot, varētu pieaugt un atklāt sūdzās. Es gan nevaru to nekādā veidā pārbaudīt, kuri saka, ka viņiem ir parādījušās zināmas veselības problēmas. Ja? Nu, piemēram, aktieri, kas to ir publiski teikuši, ka viņiem ir atmiņas problēmas, kas aktierim ir viens no būtiskiem instrumentiem. Nu, daudz kas cits, ja? Tur ir dažādas fiziskās problēmas. Kā es saku, nu, man ir grūti pateikt, vai tas saistās ar tā sauktajām mRS vakcīnām, kas Moderna un Pfizer vakcīna, kas ir netradicionālas vakcīnas. Vai tas saistās ar kaut ko citu, bet tā vai citādi tā dienas kārtība tik noteikti no ārs. Nonākot līdz, manuprāt, galēji komiskajām valdības sēdēm, kuras varēja skatīties. Es no sākuma skatījos ar smiekliem, ja, kad tu skaties, nu, tas fakts, kad parādās ar svītu veselības ministrs Daniels Pavļuts, viņam svīta līdzi vai attālināt tā svīta sapulcējusies tur Perī Voščikovs, Dumpis, un vēl tur vēl un vēl un vēl. Un tad finālā parādās tāds smaidīgs kungs, kas ir mikrobiologs vai es nezinu, kas nodarbojas ar Covid vīrusu sekvencēšanu. Un viņš smaida tāpēc, ka viņš lieliski saprot, ka valdība, kas sēž pie tie galdiem, viņi neko no tā nesaprot. Nu, neko. Bet viņam jāsaka, jo Pavļuts viņam atvedis, nevai līdz satālināt pieslēgties, un viņš sāk bārstīties tādām burtu un skaitļu kombinācijām, kurām lāgā neko nevar saprast. Nu, katrā gadījumā pa vienu ausu iekšā, pa otru ārā, bet laiks ir aizņemts, cilvēki ir noslogoti, izliekoties, ka viņi ir baigākie intelektuāli, ka viņi šobrīd ir guvuši milzīgi ieskat Covid tajā saturā un norises. Nu, tas viss darījās, nu, tas bija nauda gāzās ārā, nauda bija vairāk kā jebkāda, nauda gāzās uz visām pusēm, nauda tika aizņemta. Nu, manuprāt, tādā haosā, bet tādā labvēlīgā haosā Latvijai, tādā ziņā, ka to naudu deva visi, jo visiem bija bail, ne tikai Latvijā, bet arī visā Eiropā bija bail no tā Covid. Nu, tā mēs laimīgi nodzīvojam. Nu, tagad, laikam, jāsaka, pa vakariem skaitīt parādi, kur gan tie skaitītāji vairs nav tik veikli, tad tur ir dažādas, nu, naudas vairākā, jebkad agrāk, vai ne? Un tad vēl izrādās, ka kas tagad ir tā dienas kārtība, ar ko piesātināt? Tā dienas kārtība piesātināt ar daudziem jautājumiem,
kas prasa ļoti atbildīgu vizionāru atbildību patiesībā prasa. Nu, simboliskais ir attēls, ja kāds brauc pa krastielu vai mēģina braukt pa to tramvaju maršrutu caur centrālu tirgu ar to zivu paviljonu, kur stāv tas stilts, kas beidzās gaisā nekurienē, kas daudz ko atgādina, ļoti daudz ko atgādina gan no antīkās pasaules, gan no mūsdienu pasaules. Tad ir Rail Baltica, kurš varbūt neienāks Rīgā. Bet jā. Rīgas stacijā notiek kaut kāda pārdabiska vērienīga būvdarba, tur visu laiku kaut kas tiek būvēts, bet ja viņš neienāk, ne, nu paliks citam, parastajam dzelzceļam, ja tad Air Baltic, kurš acīm redzot, tur Briškiena kungs var stāstīt, ko viņš grib, bet pienāks tas jūlijs, kad būs jāsāk pārfinansēt tie 200 miljoni tās parādzījums, izskatās, ka vienīgais reālais pārfinansētājs vismaz šodien tā ir Latvijas valsts, varbūt notiek brīnums, un tas būs tas pārsteigums, par ko būs daudz patīkami pārsteigt, ka lietuvieši būs gatavi ieguldīt, igauri būs gatavi ieguldīt, un kaut kādi investori būs gatavi ieguldīt. Jā, protams. Un vēl jau tās problēmas ir no viena. Nu, es atvainojos uz pabraukāt par Rīgas ielām. Nu, tas ir pārsteigums. Bet neviens vairs sen nebrīnās. Ja visi to ir pieņēmuši tā kā jābūtība. Nu, tā ir jābūt. Nu, tieši tā. Nu, bet tātad šī valdība ir ļoti stabila, saprotu? No... Es domāju, ka viņi ir stabili, tāpēc, kad, ko es pieminēju, ka nav opozīcijā tāda reāla līdera un tādas kaut kādas nosacīta alternatīvās politiskās dūres. Es nedomāju vienu cilvēku, es domāju priekšlikumi tādi, kas var atrisināt arī šīs manas piesauktās problēmas, vai konkrētā uzrādīt šo problēmu vainīgu, un galu galā tos Škoda vagongu vilciens kāds pirka. Un ja viņi nopirka nepareizām specifikācijām, tad kāds viņus uzrakstīja. Nu, tad varbūt varam nosaukt tos cilvēkus, uzaicināt viņus uz skatuves, tā teikt, un pēc tam tur atnāks Tramskungs no tās Citadeles ielas viens laikam, un palūdz viņus aiziet viņam līdzi, piemēram. Jā, es saprotu, ka es gan rīzēju ironiski tagad runāju, jo nekas tam līdzīgs visticamāk nenotiks, bet nu, tur vajadzētu būt kaut kādai aktivitātei. Līdz ar to, ko es gribu sacīt, ir tāds jēdziens melnais gulbs. Politikā daudz vietā, bet modern ik pareizē viņu lietot. Stāsts cēlēs no tā, ka Eiropā bija tikai Baltija gulbi, un kāds teica, ka melno gulbi nav, bet izrādījās Austrālijā tādu dzīvo. Un melnais gulbs vienmēr ir kaut kāds ārkārt neprognozēts notikums, kas salauž esošo lietu kārtību, ja, ko neviens nav paredzējis. Un mēs dzīvojam tad mazliet tad melno gulbi gaidās, ja, šobrīd. Un kāds viņš var būt? Es nezinu, tāpēc jau viņš ir melnais gulbs, ka mēs viņu nezinām, neesam redzējuši, bet varbūt ka ņemsim un atlidos, ja. Nu ir kāds netic, ka ir melnais gulbs, man liekas, ka cēs pils parkā. Ir kaut kas tāds, jā, bet tam mums ir šausmās jāgaida melnais gulbs tagad. Es nu itie ārējie faktori, ārējais atrisinājums nedodies, protams, un ārkārtīgi dramatiski būtu, ja tas būtu saistīts ar kaut kādām norisēm, kas ir tā kā turpinājums Krievijas aktivitātēm tam, ko viņi izvērš. Ukrainā, skatoties, ko runā pēdējās dienās un nedēļās, ko runā, vai ko tā informācija, kas nāk no Krievijas, tur nav par ko brīnīties, galīgi nemaz. Kaut kas ārkārtējs, mēs varam piedzīvot kaut ko ārkārtējs. Cilvēki satraukt par to, kā to šķiet? Es domāju, ka ir tāds īpatnējs stāvoks, ka nav baiļu. Nu, nav bailes, ja? bet pirms bailēm vienmēr ir trauksme. Un tā trauksme ir tāda kaut kāda ļoti neizteiksmīga sajūta. Ja, tā ir tāda, un trauksme var būt ar it kā pozitīvām sekām, it kā negatīvām sekām. Nu, trauksme pirms medicīniskām manipulācijām. Nu, ir taču visiem. Ja. Nervozi cilvēki, kas smējās pirms es atvainos skolā bērni smējās nervozi pirms viņiem ņem asins analīzi. Ja, viņi pie tā kabineta viņi paliek satraukušies. Nu, tā trauksme visur. Nu, pirms kāzām ir trauksme. Nu, visur viņi ir. Ja. Nu, pirms vēlēšanām ir trauksme visur. Un tagad ir trauksme, domājot par šo te elementu. Bet skaidrs, ka tam tuvākā transformācija no trauksmes laikam ir bailes. Ja, bailes un tad bažas par to likte. Nu, galvēlā sociālajā tīklē ir pilna ar stāstu vai ar vaicājumiem. Nu, labi, Somes sakrāvu. Tagad man ir arī milzīgais bidons ar ūdeni, zāles pase kabatā, radioaparāts, baterijas ir nopirkts, jautājums, vai radioaparāts strādās, vai internets strādās. Nu, tas visi ir tādi papildus jautājumi, kuriem grūti ir atstūlītai atbildi, bet kur iet? Es zinu, kur iet, ko cilvēki darīs, es zinu. Nu, ko viņi darīs? Es zinu, mēs esam pētījuši to. Jā. ir cilvēki, kuriem ir tā sauktie lauki, tie brauks uz laukiem, tie, kuriem lauku nav. Tie meklēs kādus citus ceļus, bet arī prom no Rīgas. Nu, prom no lielām pilsētām, kas acīm redzot var būt pakļauts lielākām briesmām. Un tad tie, kas dzīvo daudz dzīvokļu namos, un kuriem nav lauka, un kuriem nav arī tādas fiziskās iespējas, nu, mašīnas nav, piemēram. Viņiem ir ļoti loģisks cilvēcisks risinājums – sapulcēties pagalmā. Nu, kaut kur sapulcēties pagalmā,
sakurt ugunskuļ, ja nav elektrības. Un meklēt kādu informāciju, Jā. Nu apmainīties vienam ar otru padomiem. Nu normāli, ļoti cilvēciski saprotam un tāda civilizēta reakcija manā ieskatā. Jā, bet pasties ārpolitikas debatēs, Krišjāns Kariņš, mūsu ārlietu ministrs uzsverš, viņš teica, ka viss ir cool, latviski sakot, ja? Ka nav ko uztraukties, principā viss ir kārtībā. Nu kāpēc tāda disonance? Nu, no viņa mutes. Dieva ausī. Dieva ausī. Jā, ja Dievam ausim pagrieztas to pusi. Nu, varbūt viņš tāda mierinātāja loma. Es domāju, ka viņš nepild šobrīd mierinātāja loma. Viņš grib tikt vaļā no tā poda veča status, kurā viņš ir nonācis vēl ar vairākiem ministriem, kas ir pašreizajā valdībā. Nu, viņi ir poda veči, jo kāpēc jo tā aizspriedumainība, kas ir pret valdību no sabiedrības puses, agrē vēl padara viņus, nu... Nu, poda veči, humora veči, ja, kad ierauga kādu no tēliem televīzijā. Tad viss sāk smieties. Homērisks smiekli, lai gaidi kaut ko, kas būs tūlīt izraisīs smieklis. Un viņš, man liekas, ir tajā pozā, un viņš šobrīd, nu, tā sajūta visu tā viņa publiskā komunikācija, kuras ir palicis maz. Nu, viņa vēlmi pierādīt savu varēšanu, vajadzību pēc viņa un tādu, nu. Nu, to, ka viņš ir nozīmīgs, ka viņš varētu būt. Nu, es varētu būt. Kas jūs varētu būt? Nu, gan tas. Ar to mazo piebildu, ka viņš ir jāievēl. Un, ja es skatītos no šodienas perspektīvas, tad tur ir tie divi cilvēki, Valdis Dombrovskis un kaut kur, laikam, viņam aiz muguras Sandra Kalniete. Man ir dzīves aizdomas, ka viņiem nav lielāk tā, kā politikā saka, vilkme no vēlētāju puses, tāpēc ievēlētiem, bet nu, kā es saku, tā ir minēšana krietni mēnešus pirms pašām vēlēšanām. Nu, diezgan savāda situācija kopumā. Bet vēl viens tās traģikomisks ministrs mums ir Briškens, par kuru tu jau sāki runāt, ja, tur par Rail Baltica, tur par visādām citām lietām. Ja. Jā, nu viņš, es teikšu tā, viņa vēlme un ambīcijas tās cilvēki. Nu, tīri cilvēciski, es saprotu, nu, tu esi nonācis ministra amatā. Tu esi veidojis mērķiecīgu karjeru, un tas leciens jau patiesībā ir diezgan liels, kaut vai ar to dziļo domu, ka tavs portrets paliks pie sienas. paliks pie sienas. Protams, ka paliks. Kurā gadījumā? Nu, gal galā, Vasilijs Meļņiks, kas bija laikam pusotra diena vai trīs dienas, finanšu ministrs, viņš arī pie sienas ir paliks portrets, es domāju, nepats. Mm-hmm. Un tas jau vien ir tāda sajūta, ka tu esi kaut kādiem maziem burtiņiem savu vārdu ierakstījis vēsturē. Bet viņš ir nedaudz iekrīts kā circens pelnos. Nu, tā nozīmē, ka viņš visām pudelēm gribēja būt pa korķi. Nesaprotot, ka tas toksiskais šķidrums, kas tur ir taisa pudelēs iekšā, netik daudz uz viņu attiecās. Daļai attiecās, protams. Viņš galā bija visās tajās transporta kompānijās, Air Baltica, Rail Baltica, visur viņš ir bijis pieši pricis, tā teist, varbūt netik publisko samatos, padoms priekšsēdētājs un vēl kas, un tāpēc jau arī tā ironija, kas kleņo pa sociālajiem tīkliem, ka viņš tagad tīra, rasti tīra savu pagātni, ja, kā bērni pasakās, labs iet un notīra un neredz, kur ir gājis. Kaut kur mazliet tas ir, jo viņš pa daudz mēģina viss tur, un tā uzspēlētā bardzība, ja, nu, ka tūlīt visi lidos un vai kaut kas ļauns viņiem notiks. Un vēl kaut kas, tas tiešām ir brīžiem izraisa smaidu. Smaids, bet tas ir tāds ļoti sapīgs smaids. Nu, galā, ja cilvēks paliek meža vidū vilcienā, un vilcienā vienīgā cerība, ka kaut kur nepārāk tālu dežūrē dizeļu lokomotīvu, kas atbrauks un to vilcienu aizvilks kaut kur līdz traģikomiski. Tas ir traģiskomiski. Solījums apmaksāt taksometru, nu, tagad izkāp mežā un sāc saukt taksometru. Nu, tur ir no visa padruskai. Vai ne? Tas tā kā filmā kaut kādā varētu būt. Mazliet ir, jā. Kur šo bija pamanījis? Ironiskā filmā. Teica, ka tas tā kā uz Kusturicas filmu pusi. Apmēram. Uz 90. Gados, tā kā bija tas pārējais laiks Dienvidslāvijas atliekās. Tais valstiskumos, kas tur bija palikuši pār, tad tās Kusturicas filmas bija tādas īpatnējas, tādas balkāniskas. Tagad ir mazliet pazuduši. Ja? Viņš pats arī tā kā pazudz, bet viņš tā kā proputinisks it kā esot, bet es nezinu, es pa viņām neko nezinu. Nu, jā. Bet tas stāsts ir tieši tāds, ka to var filmēt tā kā Kusturicis. Tieši tā. Nu, bet paskaties, Briškens kā ministrs varētu ar savu vienu rīkojumu, piemēram, apturēt asiņaino graudu tranzītu un importu no Krievijas. Jā, viņš to varētu izdarīt, bet viņš to nedara. Tad kāpēc? Jā, man ir aizdomas, ka tas lēmums ir izveidots tādā veidā, ka tur nav atbildīgo. Tur nav viena atbildīgā. Jo tur ir, nu ja paskatāmies, tie ir žurnālistisko to komunikāciju. Jautājumi tiek uzdot Briškenam, jautājumi tiek uzdot zemkopības ministram Armandam Krauzem, jautājumi tiek uzdot ārlietu ministram, tam pašam Krišjānam Kariņam, un Evikai Siliņai. Kāds atbild rafinētāk,
kāds kaut ko tur lavierē, bet skaidrs, ka tas ir lēmums, kas ir jāpieņem valdības līmenī. Es negribu ticēt, ka lēmumu var pieņemt viens pats, uzdrīkstētos pieņemt viens pats Briškens, lai gan tāda ambīcija dzinulī viņš varbūt, ka varētu, bet nu, tā ir tāda spekulēšana. Bet vai tam kaut kas sekot? Tas ir noteikti lēmums, kas jālaiž caur kaut kādiem valdības instrumentiem, un tur tādas skaidras atbildes nav. Tur ir atbilde vienmēr, bet kā Kariņa kungs laikam visu to visu epohālāk pateica, Krievijas ekonomika necietīs nepa eurocentu. Jā, jā. Nu, ja mēs apturēsim to graudu kustību. Ja? Un tajā pašā laikā kaut ir piesarkuši dažādās vietās sēž tie cilvēki vai biznesi, kas no tā pelna, ostas, kas no tā pelna, no šī te tranzīta, un viņiem ir, nu, viņi vēl varētu izvest ārā pa daļām vai vesels, ja vajadzētu, jo tā nauda, acīm redzot, pietiekam liela. Krievi to lieliski apzinās un dzen to cauri. Alternatīvas, nu kas ir alternatīvas? Nu ne jau Somija, ne jau Igaunija vai ne jau Lietuva. Ja vēl vairāk tur Baltkrievi pa starp, diez vai Polija vēl jau vairāk. Diez vai dzīt, nu paliek jūras ceļš, ja paliek jūras ceļš, savu Azovu jūru, Melno jūru, tur, kur ir Krieva osts. Kerč, Novorosijskus un tās ostas, kas tur, es nezinu, nu Krimā tie graudi jāaizved uz Krimu. Nu, kaut kā dzīt pa Melno jūru, tas ir vienīgais, bet nu, acīm redzot ar tiem vilcieniem un kuģiem, kas ir pielādēti šeit, to ir darīt ērtāk un tuvāk. Nu, bet tā no mūsu puses ir nodevība, es uzskatu. Tāda vāja maskēta cūcība. Nu, cūcība, jā, nu nodevība tāda cūcība. Tāda vāja maskēta cūcība. Vēl jau vairāk, kas protams, man visvairāk, ok, nav sankcionēts. Izsaucam kaut kādu Eiropas attiecīgo lielo priekšnieku. Nu, lai viņš paskaidro. Nu, izstāst, kāpēc nav sankcionēts. Tur, protams, sekos stāsts par badacietējiem Āfrikā. Nu, tiec suņa murga. Un tā tālāk, nu, ka viņi īstenībā Eiropa ir uzņēmusies šo smago misiju. Nu, kaut ko tam līdzīgi. Tas būtu. Bet kaut viens cilvēks var atbildēt, tas grauds ir nozakts Ukrainai vai tas ir reāli Krievijā, kaut kur Krasnodars apgubala audzis grauds, ja tur Rostovs apgubala, nu tur, kas ir Krieva Melnzemes teritorija, kur tā grauda audzēšana ir ārkārtīgi attīstīta, vai tie nozakt Ukrainā. A varbūt tie Krievi saka, nē, tie ir mūsu graudi, tāpēc, ka viņi nāk no tās teritorijas, ko mēs uzskatām tagad pa savu, kas ir Ukrainas okupētā teritorija. Nu tā. Nu tas jebkurā gadījumā ir cūcība. Nu tā ir cūcība, jā, un tas ir tas, kas un to graudu jau nevar pārbaudīt. Nu tuš nevar viņam uzprasīt vai pavostīt un pateikt, ja vecais tu neesi no Ukrainas, nē, vecīt, tu esi no Krievijas, ne? Tas nav iespējams, līdz ar to tur ir tik daudz neskaidru atbilžu, un kur beigās stāv aiz muguras stāv tas nauda, un tas, ka tā nauda tomēr rož pēc tām asinīm. Ja kurā gadījumā tā naudoša pēc asinīm? Uzpūtīs vējiņš, tā teikt. Un izkliedēs to smuku, jā? Jā. Bet kā tu domā, ko cilvēku vispār gaida no valdības? Ir kaut kādas gaidas konkrētas, ko gribētu sagaidīt? Nu, ir jau noteikti. Nu, ir jau noteikti tas stāsts, kas ir ļoti vispārīgs. Un kas ir valsts pastāvēšanas mērķis, jā? Nu, kas ir valsts pastāvēšanas mērķis? Jā, nu, kas... Es esmu daudzu gadu garumā dzirdējis vairākas atbildes, ne ļoti daudz atbildes, bet ja viņas tā kopsavelk, mēģina savilkt, tad tas ir nezinu, ko likt pirmo. Liksim vienādi tādā divdeksnī, ne treideksnī. Pirmais ir Latvijas sabiedrības labklājība, ka tā ir labklājības līmeņa audzēšana. Kaut kas tur notiek, diemžēl, lēnāk nekā Igaunijā un nekā Lietuvā, bet ar pluszīmi nav tā, ka mēs visu laiku krītam uz leju. Mēs tā kā augam, bet augam netika ātri kā viņi, un līdz ar to skaudību varam skatīties. Un otrs ir Latviešu tautas izdzīvošana, nu, respektīvi nācijas izdzīvošanas jautājums, kas, ja mēs runājam latviski, tad viņš ir svarīgs. Es negrasos iziet uz ielas un atteikties no runāšanas latviešu valodā, tikai tāpēc, ka šeit būs vairāk cilvēku, kas runās vai no krieviski, vai no angliski. Es, kā ridzinieks, esmu to bērnībā darījis nepārtraukti. Ja? Man pirmā valoda ir krievu valoda. Ja? Es silītē gāju, bija krievu silītē bērnā, latviešu silītes nebija vietas. Ne? Un es uzzināju to tikai pēc tam, kad man vecām atteica, ka pirmie vārdi, ko es esmu pateicis, esot bijis hļepts toži, vai ne? Nu, kad pie viņas bija sestdien, svētdien, ka viņi bija tūs samaņa zaudēšanai, vai ne? Jo nu, silītē tas bija iemācīts, ka tu dodēs, tad liecēs pār galdam ņem maizi. Mm-hmm. Un saka hļepts toži, vai ne? Nu, ka, bet es negribu. Es gribu runāt latviski. Es gribu, lai man bērni runā latviski. Es gribu, lai man mazbērni runā latviski.
egoistiski. Un man jau var pateikt, nu, kāds jūs nacionālists un egoists? Ziniet, es gribu. Kāds es būšu nacionāls egoists. Sauciet mani, kā jūs gribat. Savos gados es varu atļauties klausīties, ko man te murgo apkārt. Cik tik uzēt. Es negrasos sev mainīt, un man nav tāda ambīcija dzīvē kaut ko fundamentāli mainīt. Nē, es esmu latviets. Es diemžēl piedzimu pa latvietu, ja kādam patīk vārds, diemžēl. Nomirš kā latviets, un es gribu, lai man tie pakaļpalicēji arī paliek pa latviešiem. Nu, ko darīt? Nu, tas ir lūk, tie divi mērķi, kuru dēļ liela Latvijas sabiedrības dēļ. To pirmā mērķa labklājības dēļ, es domāju, pat arī tie, kuri nerunā ikdienā latviešu valodā, būtu gatavi kaut kādā apvienoties, nu jeb piekrist viņam, ja. Un latviešu daļa, un arī kaut kāda daļa nelatviešu, protams, piekrist arī tam latviešu nācijas izdzīvošanai, jo gal galā tā vide, kurā viņi dzīvo, daudz jau novērtē to vidi. Nu, tos, ko izsūt ārā, jau arī saka tā, ka viņi tagad grib apakaļ, ja, jo te tā vide tomēr bija bišķiņ kaut kāda savādā. Cūks tie latvieši, bet to vidi laikam radījuši, ja. Nu, tā kā tie divi mērķi, nu, bet viņi jau saīrst Tas bezgalv daudzos citos mērķos, ar kur, nu, šodienas notikumi, tas ir himnas dziedāšana pie skolām. Jā. Simbolisks akts, kā tāds, tad riebīgi sajūta, ka tu neko nevar izdarīt. Bezspēcība. Jā, tur augšā pie sprits sēž kaut kāds cilvēks, kas kaut ko ir sarēķinājuši. Un tur tā sociālā funkcija, par ko ir jāmaksā, par šo funkciju ir jāmaksā, to, kas uztur dzīves vidi, kas, vai pasta nodaļa, tieši tas pats, tā ir gaisma būs pamestā ciemā, vai ciemā, kurā dzīvo maz iedzīvotāji, bet tā ir gaisma tajā vienā mājā. Tas ir sakopta vide. Tur tu satiecies ar valsti tajā pastā. Nu īstenībā. Tāpat kā skolā arī. Jā, un skolā tu satiecies ar valsti, ja to ņem nost. Es lieliski saprotu, ja skolnieks skaits sarūk, nu nevar nolaisties līdz absurdam, ka tur paliek 4 skolēni un 12 skolotāji. Vai dažbrīd tas ir pat vēl dramatiskāks tās proporcijas, bet ir vietas, kur tas lekālis, kas saucās Excel tabula, neiet krastā. Nu, vienkārši neiet krastā. Un es vismaz ik par reizei tad sajūtu, ka var ievilkt gaisu, tā kā lasi to formulu, kas ir daļai aizgūt no somiem, daļai no igauņiem, pirmā, ceturtā klase blakus. Iepūt man, bet blakus. Jā, tā ir sociālā funkcija. Jā, par to ir jāmaksā. Kam jāmaksā? Visiem nodokļu maksātājiem jāmaksā. Kāpēc? Tāpēc, ka tie bērni, kas ietē skolā, ir nākamie nodokļu maksātāji. Un pa viņiem jāmaksā arī tie, kas varbūt uzskata, man bērni jau sen ir izauguši, kas man padaļ. Nu, es tā teiktu, man dzīve drīz beigsies, ko tā esi. Nemīlīšu. Tas ir solidaritātes jautājums. Tas ir kopējis valstiskuma jautājums. Un tas pats ar to pastu. Ne? Nu, tur. Tikam tas pasts, jau cik es saprotu, visu laiku bija. Nu, kā tur bija? Tur visu ko varēja nopirkt. Ja? Viņš tāds pseido veikaliņš bija. Ja? Tāds tā kā, nu, kaut kāda nosacīta, tur tā biznesa cīpsliņa tur bija. Bet acīm redzot pasti cilvēku, kas šobrīd tur ir vadībā, domā tādās lielākās biznesa kategorijās, skaidrs, ka internet piegādes vai par internetā pasūtītās preces, nu, pamatā no ķīniešiem, no visām AliExpressiem un arī Amazoniem un tā tālāk eBayiem, kuras sūta uz tiem pakomātiem, nu to ir izdevīgāk turēt. Nu, tur atbrauc uz pakomāts vienais divās dienās vai es nezinu kādu frekvenci, saliek tās pakas un projām vai ne. Un tad tur tas solījums, ka tur nāks tie pasnieki tagad tajās vietās, kur tas pats nodēja. Es ziniet, ko šitie solījumi, ka kaut kas nāks. Viņos ir tik pretīgs cinisms iekšā, nu kurš tur nāks? Nu liekties. Tu pieminēji latviešu valodu un to, ka tu esi gatavs palikt latviets līdz pēdējām mirklim. Ja? Nav cits izējs vairāk. Nav cits izējs, jā. Kā tev šķiet, kāds ir šobrīd sabiedrības kopumā noskaņojums pret Krieviju un tās ekspansiju Ukrainā? Oh, es nesaukšu cipars. Viņi kaut kur galvā ir, bet cipars nesaukšu. Bet skaidrs, ka lielākā latviešu daļa, latviešu tieši lielākā daļa ir Ukrainas pusē. Nav tā, ka skrien ārā un lec uz ecēšām par Ukrainu. Ir zinām sajūta, ka Krievijas pozīcija ir tik neprognozējama. Un tas ir tas, es atgriežos pie tā paša, ko es sacīju par to trauksmi. Bet nenoliedzami, ka tā ir vairāk par to, kad Ukrainai ir jāuzvar. Ja viņus, nu teiksim, mīkstāko variantu, viņus nedrīkst sakaut, viņus nedrīkst pazemot. Nu, Krievijai jāpaliek, es nezinu, vienalga, pat ja viņi aptur to karu, lai Krievijai zem tā pavēderē, kā kādreiz rakstīja Nelaiģis Zbigņevs Bžezinskis, lai paliek tā Ukraina, lai paliek kā tā masa, kas ir gatava iet uz Eiropu, kas ir tuva
tuva krieviem pēc mentalitātes un izcelsmes, lai gan tagad jau tiek uzsvērts, ka viņi ir ārkārtīgi tālu. Jā, tālu. Ir, protams, ārkārtīgi atšķirīgi, un tomēr pateik, ka tās ir absolūti neradniecīgas tautas nevar. Mentalitāte dzīvesveids daudz, kas tur ir atšķirīgs, bet nu, tas vienmēr ir norāda Krievijai, aiziet, kas ar jums arī varēja būt. Pozitīvā nozīmē, kas ar jums varēja notikt. Ja tur, protams, kāds ir spējīgs dzirdēt, Krievijā, man liekas, tur tie radiotoņi cilvēks madzenēs ir uzstādīti mazliet savādāk. Kaut kā savādi, un nelatviešu auditorijā, es teikšu, trauksmes nav mazākā latviešu auditorijā. Nebūt nav mazāk. Viņi nav varbūt tik atklāti. Ir kaut kāda daļa, kas diezgan neslēpta, saka, it kā labāka Krievija. Nu, kas ir ļāvušies tai sajūtai, ka Ukraina tomēr ir Krievijas sastāvdaļa bijusi tur, nezinu, cik gadu simtu garumā. Izņemot tur tos mēģinājumus 17. Gadsimta beigās, 18. Gadsimta sākumā, ja tur atceroties tur viss tās Žečpospolitas lietas un poļu invāziju un daudz ko citu poļu galgalā arī Maskavu ieņēmuši un ilgstoši uzturējās Kremlī. Tā kā, vai to, kas bija pēc 17. Gada pērnā gadsimta, iepriekšējā gadsimta 17. Gada revolūcijas, tie valstiskā veidu, valstisko veidojumu mēģinājumi, kas bija tur ar Petļuru, tur ar anarchistiem un daudz ko citu, kas gribēja to Ukrainu radīt kā valsti, bet nebija tik sekmīgi. Bet līdz ar to viņi uzskatīja, ka Krievijas dominanti ir turpat vai neizbēgami. Bet, kā es teicu, trauksme vienau mūs visus. Tas ir vienau visu mūsu sabiedrību. Un es, cik es zinu no kolēģiem, arī tieši tas pats ir Lietuvā un Igaunijā. Dažādas interpretācijas, dažādas sajūtas, dažos jautājumos runājot ar Igauņiem tā sajūta, Jo viņi tā kā te biedēšanas fokusā vai te propagandas fokusā brīžiem ir bijuši vairāk nekā mēs. Nu, tas Ivanogorod un Narvas tas tuvums. Ja. Otrkārt, Narvā krievvalodīgi Igaunijas iedzīvotāji ir vairāk nekā krievvalodīgo iedzīvotāji Daugavpilī, kur ir kaut kāda poļu kopiena, kur ir kaut kāda latviešu kopiena, kur ir kaut kāda lauki apkārt, kur arī tas latgaliskais ir klāt. Tur viņiem ir, un to viņi uztver kā tādu zināmu ar bažām un ar riskiem, lai gan tur ir daudz kas darīts, sākot ar tiesībām piedalīties pašvaldību vēlēšanās, kas jau ir no Marta Lāra laikiem, tā teikt, ieviests mehānismus, lai nebūtu viņi izolēti. Un daudz kas cits, bet tas ir viņiem, nu, lietuviešiem, protams, ir tā sajūta, viņi tā vēsturiskā tuvība ar Baltkrieviju, to, ko es teicu par to Žečpospolitu, viņiem tā sajūta arī, ka tas viss ir blaks, un viņi tā kā ir ģenētiski, laikam, tuvāk, ka to saistīt visām tam Baltkrievijas lietām, un to viņi izjūta tā mazliet savādāk nekā mēs. Mēs esam tādi negribu teikt vārdu vientuļie ceļinieki, bet šajā nozīmē mentālā un emocionālā nozīmē savu ceļu gājēju. Tā ir, jā. Bet tu pateici šo savu ceļu gājēju. Tad, vai ir iespējams Latvijā veidot kaut kādu politisko nāciju, jo par to tiek runāts, piemēram, jaunās vienotības kādā programmā, vēl tur kāds runā par politisko nāciju. Manā uztverē tā politiskā nācija ir kaut kas fantoms. Es piekritīšu, es nezinu, kas ir politiskā nācija. Es nezinu. Es nezinu, es esmu dzirdējis jau 30 gadus šo. Es spēju saprast un spēju pats priekš sevis nointerpretēt, kas varētu būt pilsoniskā sabiedrība. Bet viņa krasi atšķirsies no tā priekšstata, kas ir atrodams grāmatās. Ja? Pilsoniskā sabiedrība bija tā, manā ieskatā, kas 90. Gados atbalstīja blatu sistēmu un korupciju. Tā bija tā pilsoniskā sabiedrība, kas bija veidojusies kā alternatīva padomju režīmam. Nu, pie mums, ja. Tas bija blats bodēs, tas bija plaši pazīšanās loks, un viss tas sumāri veidoja to pilsonisko sabiedrību. Viņi citādi nevar nosaukt. Tas bija veids, kas gāja manifestācijās, tur teikt, kā viņi tagad saucās, 11. novembra klasmola, toreiz komjānas krasmola, ar plakātiem un karogiem, kliedz un bļāva, un pēc tam piedzērās vai 1. maijā vai 7. novembrī. Kas arī piedzērēja pie tradīcijas, padomiskas tradīcijas. Bet ikdienas dzīvē, kārtojot savas lietas, tur darbojās pilnīgi citu likumu. Jā, bija atskatīšanās likumiem, bet kā es teicu, korupcija, blats, vispārējais, kas atvieglo izdzīvošanu un nodrošināja tādu izdzīvošanas modeli, viņš bija. Ja, nu, tagad viņš, protams, ir transformējies, ir daudz kas cits nācis. Es neatceros, kurš no poļiem bija ironiski rakstījis no publicistiem.
es neatceros, bet nu labi, es varu nosaukt vairākus uzvārdus, bet netrāpīšu. Mēs gaidījām pilsonisko sabiedrību, bet sagaidījām nevalstiskās organizācijas. Tas ir tas. Politisko nāciju atgriežas. Es tiešām nezinu, kas ir. Es ļoti gribētu, lai tie cilvēki, kas lieto šo jēdzienu, lai viņi uzskaita pazīmes, kas ir. Es dažas pazīmes varētu pateikt viņiem priekšā. Nu, pasaka priekšā. Bet, pirmais un svarīgākais politiskā nācija atzīst attiecīgo valsti, kurā viņi dzīvo, nu visi, vai nospiedošais vairākums. Mm-hmm. Atzīst tās likumus un gatavi respektēt tās likumus. Runā vienā valodā? Jā. Latvijas gadījumā tas ir absolūti neizbēgami. Mm-hmm. Absolūti neizbēgami. Un visi tie konstruētās valstis, kas mums ir, nu viena tipiskā konstruētā valsts Eiropā, kas ir Beļģija. Ja, kur runā gan galgalā. Nu, tur ir Valoņi, Franciski runājošie, ir Flāmi, un starp viņiem ir grandios konkurences, bet tas skaitās vienot valsts, ja, kurš kādam prasa, kas te viņus vienot. Nu, Brisele tā kā vienam, ja, visiem Brisele tik patīk. Un vēl ir vācieši kaut kādi kopien, tā kā tas konstruētās valsts, viņš forši turās kopā, ja, bet tur pa pusotru gadu nevar valdību izveidot tā pašā Beļģijā. Jā. Beļģijā tā bija. Tā kā tā viena valoda, tas ir noteikti ļoti spēcinošs apstākls. Ja, galgalā, atrodiet Zviedrijā vietu, ko es mums Somijā, kur tīri un daudz un tikai un vienīgi runā zviedru valodā. Turku, ja Bābo ir neliels kopienas, kas to dara, Alanu salas, ja, tur zviedriski runā un tur reāli cilvēki, kas maz runā somiski. Viņam nav nepieciešamības to darīt. Bet, ja somiem sāk prasīt, vai jūs runājat zviedriski, pie jaunākās paudzes parasti es pretī mēs saņēmu smaidu. Māciski runā, angliski runā, bet zviedriski. Nē, okay, jā, skolā ir mācīt. Bet, atcerēsimies, Latvijas laikā taču mācīja mums arī lietuviešu valodu, ja, kad bija par lielo baltu tautu. Tad ir taču tā vesela virkna tās anekdotes, vai ne? Nu, kad nāk cilvēks likt eksāmenu, kā ir dēls lietuviska dēlas un tā tālāk. Un tā iekrišana notiek ar vārdu ķeblītis, vai ne? Tā, kas tā par iekrišanu? Nu anekdotē. Tas bija atsaucis uz kaut kādu vienu konkrētu docentu, kurš esot pieņēmis šādā veidā eksāmenes universitātē, kad cilvēki ķeblītās vai kā līdzīgi cilvēks mēģina izlīties. Un viņš saka, nav taisnība un smējās un saka vārdu, kur ir dimens citādā nozīmē vai ne, citā vārdā es neteikšu, lai neizskatu publiski. Tas ir kaut kas līdzīgs ar somjotām valodām. Tā kā viena valoda būtu vajadzīga, jā. Tas būtu tas pamatlietas īstenībā, pamatlietas. Mm. Bet tas viss tiek konstruēts tādā veidā, ka tas beigās paliek pa fantomu. Jā, cik gadus mēs veidojam vienoto politisko? Nevar būt šeit vienotu politisko. Ar ko es politiski vienošos tagad? Ar kādu nācijas daļu es politiski vienošos? Šeit ir viena nācija, šeit ir latviešu nācija. Jā. Jā. Viss varāk šeit nācija nav. Jā. Ir viens instruments, kas arī to nosacīto to minoritāšu daļu pamazām tuvina. Tas ir valodas zināšana. Viņa konkurētspējīgi paliek. Es jau īstenībā jau kaut kāds 10 gadus es teicu, jo ja pietiek pārskatīt ierēģiņu sarakstus 90. Gados un tagad krieviski uzvārdi tur ļoti daudz. Un skatoties televizoru, mēs ļoti bieži dzirdam cilvēks, kas runā ar latvisku, labi runā latvisku, bet ar krievisku akcentu. Tas jau labi, ko viņi runā labi. Nē, tas ir okay, tas tikai rāda, ka kaut kāda daļa integrējās, ja, nezinu, visiem patīk tas vārds. Kaut kā viņiem pašiem reizēm baigas, ka viņi asimilējās, bet ir tādi, kas uz asimilācija raugās ļoti miermīlīgi, sakot, ka viņi turpinās runāt krieviski, piemēram, mājās. Bet viena lieta, mums jau nav krievu diasporas, ja lieto vārdu diaspora, tad man iekšēji kaut kas saraujās. Nav diaspora. Diaspora ir tad, tā kā senajā Grieķijā no Atēnām aizbrauc uz Krimu, kur bija kolonijas, vai uz Mazāzijas pusalu, kur bija kolonijas, kas redzēja kuģis tur 4-5 reizes gadā un uzzināja, kas jauns ir noticis metropolē, vai ne, no kurienes pirms vairākām paudzēm viņi senši bija ieceļojuši. Tagad pietiek. Es atvainojos, līdz nesenam laikam pietika iziet uz ielas un apskatīties plakātus, afišus, kādi mākslinieki koncertēs Rīgā, Jurmalā vai kaut kur citur. Atšķirt Rīgu no Pleskavas vai no Pēterburgas, no Maskavas bija ārkārtīgi grūti, viss tas pats. Ne? Televizori visi gāja, viss tā nav diasporta, eksteritoriāla krievu daļa, kas vairumā gadījumu savā komunikācijā un pasaules uzturē veidojās nosacīt
Krievijas ideoloģiskajā ietvarā un kaut kāda daļa meklējot karjeras iespējas, nu, piemēram, valsts pārvaldē, gāja šajā virzienā. Ja, jo vienmēr jau ir bijis 90. Gadu rāda, ka latvieši, sekojot baltvāciešiem, vairāk orientējās uz sociāli pasīvajām profesijām, ārsts, advokāts, nu, ierēdnu sliktākā gadījumā. Ja. Kas ar citu vācijas runāja vāciet pirms kad diviem mēnešiem, tieši tas pats vācijā 2 miljonu nepiepildītu darba vietu. Un, saka, un tas ir viens no iemesliem, kāpēc tā puspievērtām acīm skatās uz to migrācijas plūsmu, cerībā, ka no viņiem kaut ko varēs izlobīt ārā, lai gan labi apzinās, ka tur ir milzīgs daudzums tādas nu, cilvēki, kas nestrādās. Nu, kas nav strādājuši neviens stundu, kā tur uzrādi. Ja, tur viens. Viņi, es nezinu, pie mums jau to grāmatu, protams, neviens nekad netulkos un nepopularizēs tāds Tilo Saracīns. Pēc vārdu un uzvārdu jau saprotams, ka tas nav gluži vācietis. Viņš ir kaut kāds nu, Mauri izcelsms, ja, bet nu, ennās paudzēs. Viņš bija Deutsche Bankas viceprezidents. Viņš bija veicis tādu ekonomisku pētību, nu jau pasen, kad 11 gadu vai pat 20 ir pagājuši. Kā integrējās tā sauktā tā, nu, tie ieceļotāji? Piekam toreiz vairumā gadījumā tie bija legāli ieceļotāji, patvērumu meklētāji. Un tas viņas secinājums bija diezgan skarps, ka viņi nekādā veidā neintegrējās, ka viņi paliek budžeta atkarīgi no vācu nodokļu maksātājiem. Un viņam bija tā, es to grāmatas lasīju, viņa angliski ir pieejama, ja internetā varbūt, ka viņu var atrast Tilo Saracin. Bet no latviešu dabiski, es domāju, ka neviens viņu nav tulkojis un laikam neplāno tulkot, jo varētu būt. Mums tagad tas cenzūras laikmets ir sācis atgriezties tādā savdabīgā veidā. Ja. Tā kā tas tur nebūs. Un statistika, es saku, no tā paša vācieša es dzirdēju, ja Vācijā tagad, ja mēs ņemam to iedzīvotāju struktūru, no vācieša joprojām ir vairākums, bet tad šobrīd no sociālā budžeta 39%. Aiziet imigrantu uzturēšanai. Protams, ar cerību, ka viņa daļa no viņiem integrēsies un spēs patstāvīgi strādāt, bet tas ir ārkārtīgi strīdīgs jautājums par spīti tam, ka Vācija ir valsts ar ārkārtīgi augstu attīstītām sociālajām tehnoloģijām. Man ir bijis situācija, kad es ar mēnešu atstarpu esmu bijis Berlīnē. Tā kā bija tieši tas vilnis milzīgais 16. Gadā, kad viņi tur vēl nāca iekšā milzīgā skaitā. Un Berlīnē, Rietumberlīnas daļā, uz Kurfirstnamba, nu, centrālā iela, pilns bija ar ubagiem, tādiem, nu, šiem te ieceļotājiem. Visdažādākajos izskatos veidos ar bērniem, bez bērniem, tādi, nu, redzami ar kaut kādām fiziskām problēmām. Pilns bija, un es biju pēc nepilna mēneša. Un neviena nebija. Viņi tur vairs nebija. Jā, nu, tas, nu vienkārši tās vācu, tās sociālās tehnoloģijas, kas ir attīstījušās, patīk jums vai nepatīk, vai mums patīk vai nepatīk. Tanīs laikos, kad tur bija totalitārais režīms pagājušā gadsimta pirmajā pusē. Nu, viņas ir palikušas kaut kādā veidā. Viņas ir palikušas, nu, nosacīti tas manipulācijas mehānisma, kuriem var strādāt. Nu, tur daudzajādā ziņā ir aizgūti, vai ne? Un viņi nav antihumāni, tur nav tā, ka kādus liek koncentrācijas nometnēs. Bet nē, viņus cenšas izolēt, viņus cenšas stimulēt dažādiem paņēmieniem, pirmkārt mācīties valodu, otrkārt apgūt profesiju, jo lielai daļai tās profesijas nav. Un tad kaut kādā veidā, nu, tas, kas saucas tā integrācija, iekļaut vācu darba tirgu, un tas ir viņu sapnis, bet tas nav tā kā ar dienvidslāviem vai ar turkiem, kā tas bija 50. Gados. Un tas ir skaidrs, ka tā ir pilnīgi cita kultūra. Pilnīgi cita pasaules uztvere. Tur nav tas, tur no Turcijas nākošo cilvēku ataķurkisms iekšā, tā laicīgās pasaules uztvere. Tad tur bija, kā tur bija, ka vāciešiem runāja pirms gadiem 20 gadiem. Audi rūpnīca bija Dienvidslāvu rūpnīca, Horvātu rūpnīca, es vairs neatceros, un kuras tur tās rūpnīcas bija turku rūpnīcas. Tur, kur pie konvejeriem strādāja pamatās jau tautību cilvēki, jo vācieši, kā es teicu, arī sociāli pasīvas profesijas. Un nelatvieši savukārt, ja atgriež pabeidz domu, vairāk sociāli aktīvās profesijas. Nu, kas mums ir sociāli aktīvā? Nu, biznesmenis klasiskā sociāli aktīvā profesija. Visdažādākajās nokrāsās un vispār. Nu jā, nu, tā kā mūsu saruna tuvojas beigām, tad es tev to tādu, nu varbūt apsmaidām, bet varbūt arī neapsmaidām jautājumu uzdošu. Varbūt, ka mūsu ministrijas vajadzētu pārcelt uz laukiem kaut kur. Piemēram, nu, teiksim, uz kaut kādām pilsētām, uz valsts pilsētām, uz laukiem. Piemēram, zemkopības ministrija uz Jelgavu, izglītības ministrija uz Lūdzu, kultūras ministrija uz Skuldīgu vai Cēsīm, piemēram, ekonomikas ministrija uz Mazsalacu, finanšus, Daugavpils, nu un tā tālāk. Nu, vai tas būtu iedzīgi?
Virsais līmenī man ļoti patīk. Man tas ļoti patīk. Un kā tehnoloģijas jau šķiet, ka tehnoloģijas arī atļauj to darīt. Jā, protams. Nu, gal galā, nu attālināt, nu, kāpēc nevar organizēt valdības sēdes, ja tādas jau ir bijušas. Nu, viss sēž televizoriņos, jā, ja tā var izteikties. Bet tur viss sadurās pret kaut kā, tur ir vesela virkni psiholoģisku momentu. Kas es igauņu šito mēģināju vien brīdi. Tur bija viens brīdis, kad tur... Tur kaut kādās pilsētās. Jā, tur bija Pērnava noskatīta. Jā. Nu, Tartu Tērbata dabiski bija noskatīta kā izglītības ministrijas mītnes vieta universitātes dēļ. Narvā bija kaut kas, es neatceros, kas tur bija kaut kāda ekonomikas ministrija vai kaut kas tamlīdzīgi. Un Pērnavā kaut kas bija saistīts ar turismu lietām. Nu, kaut kas tāds, kas ņemot vērā to... to, ka tur, kā tur tas spēlīts vasaras galvaspilsēt un tā. Bet tur ir tāds sarežģītais psiholoģiskais moments. Jo tīk vai nē, bet ministrijas viena otru uzrauga. Un tur ir tādi, nu ne tiešā veidā, bet ir tādi, kā lai saka, tie kontakti, kas neiet caur virsotnītēm, bet kas iet caur to ministrijas ķermeni, ja tā var izteikties. Un ja viņas ir attālināti, tad tur bieži vien atklājās, ka tur tam darba duna. Apsīkst. Nu, viņi kaut kā tur, tie cilvēki, atrod ceļus. Es zinu, nesaukšu, kurās valsts iestādēs, bet es zinu, bet nu, es neesmu pārbaudījis, līdz ar to es esmu dzirdējis tikai stāsts par to no cilvēkiem, kas ir pietiekami atbildīgi, un man nav pamats uzskatīt, ka viņi ir melojuši vai kaut kādu nepaciesību klāstījuši, ka tā post-covida laikmets, kas bija tas post-covids, tā kā nosacīt varēja sākt nākt uz darbu, Bija ar netīkamām blaknēm, daudz uz darbu nenāca. Vienkārši bija atraduši... Jā, ne, un atradu veidu, kā turpināt strādāt attālināti, bet tie attālinātā strādāšanā parādījās caurumi. Nu, piemēram, atbildes uz jautājumiem vai dokumentu sagatavošana, viņa ievilkās. Galā, cilvēks ir cilvēks, viņš var atrast ļoti bieži daudz iemeslus, kāpēc šī brīdī nē, bet ja tu sēdi birojā pie rakstām galda, gribi, negribi, jā. Tā kā tur ir šīs te nianses. Ja tām tiek pāri, tad es domāju, ja precīzi var formulēt darbu uzdevumus un dot termiņus, kas prasa zinām disciplinētību arī tiem, kas to dara, lai darītu, un tas varētu būt virziens. Jā. Es zinu, ka latvieši vienbrīd pa zemkopības ministrijas pārcelšanu uz Jelgavu runāja daudz un dikti. Bet tur laikam nekas nenotika. Jā, nu, diemžēl nekas tās nenotiks. Mēs jau, protams, varam par to smaidīt, bet varam arī drusiņu paraudāt. varam gan, jā. Nu, katrā ziņā paldies tev par atbildēm un par komentāriem. Tad mūsu studijā bija Aigars Freimanis, aģentūras Latvijas fakti, vadītājs. Paldies, Aigar. Paldies. Uzredzēšanos. Uzredzēšanos. Thank you.